PSKP kritika. Padomju Savienības komunistiskā partija bija ļoti slikta partija, kura bija Krievijas versija komunistiskajai partijai. PSKP politikas rezultātā Latvijas pirmajai brīvvalstī sekojošais Kārļa Ulmaņa autoritārais režīms pārstāja eksistēt. Kaut arī Latvijas politiskā sistēma no 11.934. līdz 11.940. gadam nebija ne tuvu tā ideālākā, vērtējot no valsts demokrātiskuma skatu punktu. Tomēr tai sekoja vēl daudz sliktāka politiskā iekārta. Tāpat kā Ulmaņa autoritārajā režīmā, arī PSRS nenotika brīvas parlamentārās vēlēšanas. Latvija spaidu kārtā kļuva par daļu no PSRS 11.940. Gadā, jo iepriekš caur Molotova-Ribbentropa paktu PSKP ar nacionālsociālistisko Vāciju saskaņoja okupāciju. PSKP ar Hitlera nacistu partiju vieno nevien politiski motivēta miljonu cilvēku nogalināšana, bet arī gatavība ar citu totalitāru valsti savā starpā sadalīt plašu kontinenta daļu, pilnīgi ignorējot starpvalstiskos līgumus, daudzu valstu neatkarību un šo valstu pilsoņu pat viselementārākās intereses. Liela atšķirība pret kā Ulmaņa režīmu, kura laikā gāja bojā tieši nulle politisko oponentu, ir tas, ka PSKP vadībā masveidā no šīs partijas neieredzēti cilvēki tika nošauti vai deportāti uz Sibīriju. Deportācijas apstākļi bija ļoti slikti, nevien paša transporta laikā lopu vagonos, bet arī izmitināšanas vietās deportācijas galamērķos. Tie apstākļi bija tik ļoti slikti, ka tūkstošiem cilvēku aizgāja bojā. No Latvijas īstenoto deportāciju kontekstā te ir runa par 2% skaitli no visiem deportātajiem. Deportācijas bija tik ļoti slikts, ka to laikā slikto apstākļu dēļ tika faktiski veikta tautu slepkavība. Šāds noziegums pret cilvēci notika nevis PSKP apsūdzuma dēļ, kas daudzos citos gadījumos tik tiešām noveda pie daudzu cilvēku nāves, bet gan ļaunprātīgas politiski motivētas mahinācijas dēļ.